Re, viss ēters ir te! Šodien radiologi no visas pasaules atzīmē 11. Starptautisko radioloģijas dienu. 8. novembris šajā ziņā ir vēsturiski nozīmīgs datums, jo 1895. Gadā vācu fiziķis Vilhelms Konrāds Rengens atklāja Rengena starus, kas arī bija radioloģijas aizsākums. Cik labi ir sabiedrības izpratne par radioloģijas lomu veselības aprūpes nodrošināšanā? Tā kā radioloģijas dienas mērķis ir to veicināt, esam uz sarunu aicinājuši Latvijas radiologu asociācijas vadītāju Maju Radziņu un Stradiņas slimnīcas diagnostiskās radioloģijas institūta vadītāju Kārlu Kupču. Labrīt! Labrīt! Nu, tad sveicieni. Sveicam profesionālajos svētkos. Paldies. Kopš Rengena staru atklāšanas līdz to pielietošanas veidiem un iespējām šodien ir lērums laika aizgājis. Un, protams, daudz, kas ir mainījies pašā tehnoloģijā un tās pielietošanā, milzīgs ceļš noiets. Tomēr, kā jūs teiktu, cik daudz no tām šī jomas tehnoloģiski sniegtajām iespējām šodien medicīna spēja paņemt, izmantot? Nu jā, runājot par tām tehnoloģijām, viens... Tāds labs piemērs ir tas, ko es esmu paņēmis līdzi. Un te var redzēt, kāda pirms gadiem, nu jau es domāju, 20 vai vairāk izskatījās rentgena attēls. Un šobrīd viss ir mainījies. Un mēs esam izgājuši pat cauri lielāku attīstības posmu, jo pēc šādām rentgena filmām vēl mums nāca CD diski, kuros tika ierakstīti izmeklējumi un tos varēja apskatīties, tad šobrīd ir tā, ka visi mūsu izmeklējumi ir pieejami kaut kur, mēs pat nezinām kur, uz serveriem, tīklā, mākonī, un mums nav nekādas problēmas šodien piekļūt pacienta izmeklējumiem, arī paskatīties vecāks izmeklējums jaunāks, tātad tā ir viena no tādām, lietām, ko var redzēt pats pacients, kā ir mainījusies radioloģija. Bet svarīgākais, protams, ir tā izšķirtspēja, detalizācija. Tas, nu, tā teikt, cik dziļi var cilvēkā ieskatīties un ko var redzēt. Jo, teiksim, arī pēdējo 20 gadu laikā tas progress noteikti ir tev vai prātam neaptverams. Nu, faktiski tā lielākā iegūma daļa ir spēja ieskatīties nekaitējot attālināti. Pat pacientam reizēm nejūtot, ka kāds ar viņu darbojās, ja? Bet mēs iegūstam tik daudz informācijas, kur agrāk bija iespējami tikai invazīvā ķirurģiskā ceļā, sāpīgā ceļā pacientam, un tas lielākais iegūms ir informācija. Informācija par norisēm, gan normālām, gan patoloģiskām, un tās sniedz ļoti labu tādu ceļa karti tālāk jebkuram ārstam, pie kā pacients vēršas, tad, kad viņš ir ar problēmu un viņam ir nepieciešama tā palīdzība, te viņš neiet vairs tā tikai ar sūdzībām par klepu vai sliktu pašsajūtu, bet jau Covid laikā, es domāju, katrs pacients ļoti labi sajūta un saprat, ko nozīmē radioloģija. Jo visiem, kuriem bija nopietni simptomi, viņi nokļuva ārstniecības iestādēs, tika veikta radioloģiski izmeklējumi, kas bija viens no šīs slimības pierādošajiem elementiem. Bet cik daudzveidīga ir radioloģija medicīnā, tās loma, tie apakš nozeres, kurā tā iespiežas, jo, protams, ka tas pirmais asociatīvais moments droši vien ir plaušu rentgens cilvēkiem, bieži vien lūzumi, kaulu, ko mēs varam skatīties, bet ne tikai droši vien par diagnostiku, arī par ārstēšanu mēs šeit varam runāt, tas nozīmē invazīvā veidā. Tātad, cik plaši vispār radioloģija stāv līdzās cilvēku diagnosticēšanas un ārstēšanas procesu? Es varbūt iesākšu un tad došu vārdu Kārlim. Tā nians ir tā, ka faktiski radiologs var būt dažādās lomās. Gan kā pirmā persona, kas sastopās ar problēmu, tā tad ir sākumā diagnostika un tikai pēc tam seko citi etapi. Mēs varam būt arī kaut kur viducī, kad ir kādas jau lietas veiktas, tā tad vajadzīga ir kontrole vai ir vajadzīgi vēl citi izmeklējumi. Mēs ļoti daudz konsultējam gan pacientus, gan arī mūsu kolēģus par labākajiem risinājumiem un piemērotāko nākamo soli nākamo etapu, līdz visbeidzot arī ārstēšanas iespējām, kas nu jau ir tāda, kā kolēģi ir teikuši, hibrīda metode starp ķirurģiju un radioloģiju, ko savukārt pārstāv Kārlis Kupčs kā invazīvais radiologs. Nu jā, viena neapšaubām liela radioloģijas tāda apakša sadaļa ir invazīvā radioloģija. Un tā ir tāda, varētu teikt, ķirurģiska radioloģijas apakša specialitāte, kura ar minimāli invazīvu pieeju mēs ārstējam
patoloģijas gan asinsvados, gan citos orgānos. Un tas ir interesanti, ka mūsdienās, un pateicoties arī šīm jaunām, modernām tehnoloģijām, mēs pavisam caur nelielu dūrienu, mazu griezienu ādā mēs varam piekļūt būtībā jebkurai orgānu sistēmai, vai tās būtu galvas smadzeņu asinsvadi, kur mūsdienās ļoti plaši attīstās, piemēram, akūta išēmiska insulta ārstēšana, kad mums ir iespējams, ja pacients saulēcīgi griežās pēc palīdzības un nonāk stacionārā, mums ir iespēja šo trombu, kas nosprosto galvas smadzeņu artēriju, izvilkt ārā, atbrīvot, atjaunot normālu asinsritu smadzenēs. Un ne tikai mēs varam arī kādas patoloģiskas asinsvadas aizlīmēt ciet, mēs varam tieši iedarboties uz onkoloģiskiem procesiem, tieši ievadīt ķīmiju preparātus, ja tas ir nepieciešams. Tāpat tās veikt manipulācijas ne tikai asinsvados, bet arī, piemēram, žultsvados. Un, ko es gribu uzsvērt, šīs metodes ir ļoti saudzīgas un maz invazīvas pacientam. Tad, kad mēs runājam par veselības aprūpi, nu, diemžēl diezgan regulāri izgaismojas dažādi trūkumi, kas ir šeit Latvijā, vai tas nepietiekam finansējumu dēļ, cilvēku dēļ un tamlīdzīgi. Ja mēs runājam par radioloģiju, un ja mēs salīdzināmies tagad ar kaimiņu valstīm uz Eiropas fona, kā jūs raksturot, kādā situācijā šobrīd ir šī nozare? Nu, kopumā es teikšu tā, ka nozare ir ļoti saprasta, atzīta profesionālā vidē, kādēļ pēdējo 10 gadu laikā ir trīskāršojies pieprasījums pēc mūsu darba, pēc tā, ko mēs darām. Tātad faktiski ir reti kurš process, kas saistās ar cilvēku ķermeni vai medicīnu, kurā nebūtu tādā vai citādā apjomā sasaist ar šo radioloģiju. Un tā nians ir tāda, ka, protams, tik ilgā laikā tik ļoti pieaugošs pieprasījums nav tikt varēts atbildēt ar tikpat identisku cilvēku resursu pieaugumu, jo izglītība radioloģijā specializācija norit 5 gadus, un pirms tam vēl ir 6 gadi jāmācās pamata izglītībā. Tātad kopā ceļš uz šo te profesiju ir 11 gadi. Tas būtu kāds noved garāks rindas, lielāks slodze attiecīgi. Lielāks slodze, jo, protams, attēlu pieejamība ir uzlabota, pateicoties digitālām tehnoloģijām, bet arī, nu, pieprasījums cilvēki negrib ilgi gaidīt. Un vēl viens moments ir, tie jau nav tikai ārsti. Radioloģijas dienas vin arī mūsu kompanjoni, radiologu asistenti, radiogrāfi ir Latvijā, kuri ir tie cilvēki, kas faktiski vairāk sastopās ar pacientu, pieskarās pacientam un tieši ir tehniskā darba veicēja, kuri iegūst šos attēlus. Kā ir tehnoloģisko nodrošinājumu Latvijā? Es domāju, ka tā īsa atbilde, ka nodrošinājums ir labs. Un īstenībā ir interesanti tā, es esmu parunājis ar kolēģiem, kuriem ir iespēja bijusi strādāt vai kur īstenībā attālināt strādā citās valstīs. Un kolēģi teikuši, jūs nevarat iedomāties, cik mums ir īstenībā laba aparatūra. Šīs jaunās kompjutera tomogrāfijas iekārtas, magnētiskā rezonance, digitālais rentgens, ultrasonogrāfijas iekārtas. Īstenībā ar iekārtām mēs esam, es teiktu, ļoti labi nodrošināti. Nav tā, ka tikai ļoti labas iekārtas tik ātri viss var izdarīt, tāpēc taisam pa labi un pa kreisi tos izmeklējumus. Nav tā, ka reizēm varbūt kaut kas liekas un nevajadzīgs arī tāpēc tiek veikts. Kā ir ar izmeklējumiem, bez kuriem varētu iztikt? Nu tā, šai virzienā nedaudz arī. Un šeit, protams, jārunā ir par tādu tendenci, kad ir nepamatoti radioloģiski izmeklējumi. Nu, piemēram, šobrīd situācija ir tāda, piemēram, cilvēkam sāp mugura. Iesāpās mugura. Un īstenībā, kam nesāp mugura? Tas nav nekāds ļoti rets simptoms. Un šodien, ko mēs darām, iesāpās mugura, uzreiz meklē, kur var iztaisīt kādu izmeklējumu, vai tā būtu kompjutera tomogrāfija vai magnētiskā rezonance. Īstenībā, ja nav kaut kādi priekšnoteikumi, ka mēs varētu domāt, ka pacientam ir, piemēram, kāda onkoloģiska saslimšana, kaut kas tāds, nav jātais uzreiz izmeklējumi. Ir jāgriežās kaut vai pie savu ģimenes ārsta un vienkārši ir jāsāk normāli ārstēt. Un tad ārstēt 3-4 nedēļas, piemēram, un visbiežāk tās muguras sāpes pāries un nebūs vajadzīgs
radioloģisks izmeklējums. Bet mēs mūsdienā esam pieraduši, ka jā, mēs gribam redzēt, kas tur ir, vai tur nav kaut kas slikts. Nu, tā ir. Klausiet dakterus, nevis uz pašu savu galvu ārstējieties, vai ne? Pavisam īsi radioloģijas diena, kas šodien centrā notiks? Mūsu radioloģijas centrā, tad, kas ir diagnostikās radioloģijas institūts Stradiņa slimnīcā, tāpat arī daudzās citās slimnīcās, kolektīvi tiks atzīmēti ar simboliskām tādām aktivitātēm. Kā jūs saprotat, radioloģija ir ar nelielu kaitīgumu, tādēļ plašas akcijas ar Vislatvijas pacientu izmeklēšanu publiski droši vien mēs nespēsim realizēt. Un ar plašu pulcēšanos ar tēs tas pie aparātiem arī droši vien, ka bet nē. Parāktu. Mēs varam aicināt izmantot iespēju apskatīt arī taustāmus un novērtējumus eksponātus. Mums Stradiņa klīnikā ir tāda radioloģijas vēstures telpa. Viņi jau ir vairākus gadus, tā kā aicinām pieteikties